Vienas no lielākajām veidzirnavām Latvijā, kas joprojām labi saglabājušās, atrodas Nīcas novadā. Pirms 135 gadiem būvētajās Prenclavu dzirnavās, 4. Paaudzē no sievas puses, saimnieko Ārnis Kupšis, kurš gatavs izrādīt stāv pa stāvam, atklājot iespaidīgo dzirnavu noslēpumus. Kā saimnieks es jūtos no tā laika, mēs viņus atguvām apakaļ, tas bija 90. Gadu sākums jau. Ja? Bet viņš arī strādāja visu laiku. Te bija tāds vecs onkulis, tas viņš pie 70 gadiem bija. Un tad atgūvām atpakaļ, un tad es nācu pie viņa te pamācīties. Tad tu esi apgūvis arī? Jā. Un tīri tā nostrādāja viens, jā, tas ir 14 gadus. Tieši malšana, ka gāja. Jā, bet tad nu, arī bija ilgākā malšana, man jau bija par 32 stundām bez pārtraukuma. Tas ir tas... Jā. Jo tad, teiksim, tad, kad kolhozi izjūk, tad nebija, nu, līdz viss tā nostabilizēties, jā, tad nebija, kur malta, piemēram, lobarība, jā. Pa gaļām maksāja, viss turēja lopas, brauc šeit malta. Un otrs, kas ir, jā, kad uz akmenu malto miltu kvalitāti daudz augstāk nekā veikala miltiem. To man te kadreiz iesāk maizes cepēji šeit. Viņi saka, tā kvalitāte daudz augstāk. Tur ir rūkšana, briešana, viss tas process ir. Nu, cik gadi kopš dzirnavas nestrādā? No 2014. Gada. Tad, jā, kad pāris gadus nestrādājam, tad iesāka te bišķi uztaisīt tad nelielu remontu. Un pēc tam iesākam sev lobarībai malt. Jā, un pēc tam, tad, kad uzcēlās elektrībām cenas, tad arī pārtraukts. Jo viņš ir būvēts 1885. Gadā. Viņš ir strādājuši visus karu laikus, jā, kolhoz laiku. Malts un arī tagad. Būvēja viņas Johans Ernests Rudolfs Prenclavs, vai šis kungs. Jā, pēc izcelsmes vācietis viņš bija. Un šeit apakšā ir viņa ģimene, 11 bērni. Pirmās uzbūvēja dzirnavus, šeit iekšā dzīvoja, mala. Un tad, kas apelnīja, tad tagad ārpusē, kur ir tas dārs, jā, bija to uzbūvēja māja. Un tajā dzīvoja. Tad, kad bija izvešana, jā, viņas neizved. Bet viņi domāja, kad izvedīs, jā, tad viņi arī nu, diezgan gudri izdarīja. Viņi no ārpuses aizslēdz durvis, pa logu iekāp iekšā, šeit iekšā gulēja pa naktīm. Jā, bet, nu, viņas neizved. Un, jā. Un tad, kad kara laikā, piemēram, ienāca Vācu armija, un tad, kad viņi atkāpās, jā, kur glabāja miltmais, lai neatņemt? Kur glabāja? Vienkārši, ja es teikšu, jūs neticēsiet, vienkārši mais aizsēja un milts visam, visu mais iesviet dīķi ūdenī. Jo viņam nekas nenotiek. Miltiem apkārt iekšpusē maisam kā mais garozi, ja, un pārējais viss ir labs. Ja. Un tad, kad ienāca padomju armija, jau dibināja kolhos, tad bija jādot tad nodevu garnica. Ja, tas ir 100 kg atvedi malku. Tad, nu, 9 kg, jā, atsvēra nostas, palika kolhozam. Šeit ir tā, ir 22 kW elektromotors. Un tad, kad rītos atbrauc, kad grib ieslēgt visu to, palaist visu to dzirnakmens, lai griežās, jā, tad nav tā, pie sienas ieslēdz pogu un viss notiek. Ar roku, cik var iegriež, tad, kad viss sāk griezties, jā, tad slēdz iekšā. Jo viņam ir grūti uzņemt tos apgriezienus tam motoram. Tad, kad viņš līdz viņš uzņēma tos vajadzīgos apgriezienus, kā akmens jau sāk griezties, ja, tad, piemēram, tagad man dega spuldz, ja, tad tajā momentā spuldzē tikai kvēldiegu var redzēt, viņš tādu slodzi patērē. Un pēc tam, jā, kad akmens iesāk griezties, jā, viss paliek normāli gaiši. Bet viens cilvēks to var iegriezt, jā, tas viss dzirnās. Jā. Tā. Te ir, šeit ir, jā, siksni griež šo lielo riteni. Jā, un te ir zobrats galā asei. Tas ir metāla korpus un koka zobi iekšā.
Otrs augšējais zobrats, tas ir metāli viss. Koks zobi likt tāpēc, ka pirmkārt viņš klusāk iet, otrkārt, ja kaut kas gadās, ja, tad viņš izsit zobu un viņš pēc tam viegli nomājina. Ja, jo te ir tā, viss šie, nu, ir arī jāprot galdnieku darbi. Ja, jo zobs viss pats taisīja viss un vienmēr komplekts rezervē. Ir kadreiz karstās vasaras, ir, kad tas zobs maļot izkrīt. Ja, viņam ir tāds klikšs iet, bet nekas nenotiek vēl. Viss malšana, viss iet. Jāuzmanās ir tad, kad vat izslēdz motoru. Tas moments ir, kad, piemēram, tā griešanās pāriet otrādi, ja, kad akmens sāk motoru griezt, ja, tad es ieslēdzu, izslēdzu nedaudz, ja, jo, ja to nedara, tad viņš uzkāp, piemēram, augšējais zobrat zobs, ja, viņš var uzkāpt uz šo zobu un viņš sedzen iekšā viss. Visi zobi pa galam. Un tad visi pa galam un tad maina viņus. Ja, un tāds ir jauns zobs. Jā, es viņu diškābāržu vai ozolu viņas taisnu. Es viņas taisīju, viss man bija ozols pieejams. Jā. Šeit ir, kad liek zobu iekšā, šeit ir kantas, jā, vienā galā otrā. Jā, tas ir, lai viņš neiet dziļāk iekšā tajā korpusā. Un šeit ir tad rievi, jā, piemēram, ieliek otru zobu, šeit pa vidu iedzeņ ķīli, lai viņš nekrīt ārpusē. Vot te var redzēt visi tie ķīļi gali, kas ir. Milti ir malti divu veidu. Jā, tas ir lobarības milti. Jā, kabina maisu šeit klāt. Panāk. Šeit birst. Jā, tas ir, viņi, tie milti viņi ir nesijāt. Viņi kā no dzirnakmiņa pa taisno viņu uzreiz maisā. Un te ir tā īpatnība, kad, piemēram, klients maina maisus pats. Jā, viņam tagad sāk malt. Viņš iebāž roku maisā, viņš paraugu saka, tu zini, man vajadzētu bišķi smalkāk vai rupjāk milti. Jā, tad nekas nav jāapstādina. To pieregulē, kā klientam vajag. Nu, un otrā šķir, kas no miltiem ir malti, tie ir rudz, rupmaizei, jo tādi baltie bīdeļi milti tādi nav bijuši. Tad nemaļ vairs lobarībai, ielaiž rudz, tad, kas sāk malt, jā, nu, man ir remontā šī kasta, es viņu tā prātīgi remontājas. Tad pa to silīt, milti bīrs tiekšā šeit, jā, un te ir siets. Vot viņi no šitādiem pusapaļiem tādiem sietiem saliek, viņš ir apaļs tā kā cilindrs, un iekšā viņam ir ventilators. Siets griežās lēnāk, ventilators ātrāk. Viņš dzen cauri tos miltus sietam, tie gar malu aiziet lejā. Un viss tās sēnals, kas ir tie atbirumi, ja, tie aiziet pa galu pēdējā maisā birst. Un tad, kad liek maisus, ja, te var darīt tā, kad, piemēram, aizmugurējiem tam liek maisu priekš rupjām klijām, šeit ir smalkās klijas, apmēram tā kā mannā. Ja viņu var likt, var arī nelikt. Ja neliek šeit maizi klāt, smalkās klīs iet klāt pie miltiem un līdz ar to rupjāk maizi, jo šeit kabina milti maizi klāt. Tā. Kas notiek otrajā stāvā? Kas dzīvo otrajā stāvā? Otrajā stāvā sākās viss tā vēja iekārta. Ja, šeit šī centrālā koka as, ja, viņi mast priet bez neviena zara. Šeit otrā stāvā viņi sākās. Kupola augšā viņi beidzās. Tad, kad vējš griez, ja viņš griez šo lielo zobratu, un šeit ir piedziņa, kas trešā stāvā griez dzirnakmeņus. Un tad bija tā, kad, piemēram, no rīta skatījās, cik liela rinda un kāds vējš ir. Varēja malta vienu akmeni, diviem, trijiem, vai, piemēram, kā šodien, vai visiem četriem. Ja. Tad, kas pāri negriezās, tad viņi pieslēdz. Tas ir tā, kad zobrat paceļ uz augšu, lai sazobē ir. Un šeit apakšā pievelk skrūvi, lai tas zobs nekrīt, zobrats nekrīt uz leju. Un tad iegriez vējā un laidz pārnes, lai sāk griezties. Tad, kad lielie tie milti maisi bija pilni, maisi aizsēja, pabrauc apakšā, maisi uzgāž virsū. Un šeit piebrauc pie lūks, palaiž, jā, un maisi nošļūts lejā. Un tad apakšā viņi sagaida un nes ārā pa diviem. Koka ratiņi, man ne? Jā, tie arī vecie ir. No kuriem gadiem tie ir? Nu, būvēšanas gadiem. Šeit ir arī viss tā vecā milta, tā sijā, tā sijāšanas, viss tas siets iekšā. Arī viņam viss tā augši ir nopūvusi, nu, bojāt, jā. Un līdz ar to viss tas krustpunkts, jo viss tā milta, tā sijājumā kasta bija šinī vietā. Un tāpat, kad nāca viss tas tvaiks augšā, viss tā augšā tas dēļ sagums, viss nopūv, un līdz ar to viss tas krustpunkts bija uz iekšu. Iekrits, ja, tad es zāģēju gabalu sārā šeit un liku jauns sīs. Jā, jā.
Tā, šis ir tas maļamais gaiņš, ko griez elektromotors. Aha. Tad ir tā, kārtība tāda, augšā ieber graudus augšējā kastē. Uh-huh. Es attaisu to šīberu vaļā. Graudi iebirst apakšējā kastē. Un? Tā, un es paiešu bišķi sānā. Jā, un te ir vienkārši, šis ir izņēmts ārā, jā. Te ir zvaniņš. Piemēram, tad, kad ieber graudi pils, ja, siksniņi ievēlkās iekšā pat, es viņu nolieku, ot viņš tā karājās. Tā viņš karājas. Tad, kad graudus nomaļ tik tālu apmēram, ja, viņš lēni uziet uz dzirnakmeni virsū un akmenim griežoties, tad ir tas troksnis. Ja. Tas ir tāpēc, kad, ja es esmu kaut kur izgājis laukā, es uzreiz dzirdu, vienam malšana iet uz beigām, jānāk palaist nākošajam ir. Šeit regulē graudu padevi, šo, jā, tas ir piemēram lobarībai, ka maļi graudu padevi lielāk, un šeit regulē dzirnakmeņa atstārpu. Augšējais akmens, kas griežās, viņa cilā uz augšu uz leju, jo zem viņa apakšējais akmens nekustīgs. Jā, tad lobarībai, kad maļi graudu padevi lielāk, un akmeņa atstārpu arī lielāk, atkarībā pēc smalkuma. Jā, un tad, kad maļa rudas rupmaizē, tad graudu padev mazāk, un dzirnakmeņa atstarp arī mazāk. Jā, bet viņi nevar salaist kopā. Tas arī, tas visi pie tā ir jāpierod un vienkārši jāzina. Jā, jo tad, kad salaiš kopā pa daudz, tad tie milti nav lietojami, jo tur ir tā kā smilts iekšā. Jo tad jau sāk iet akmens pret akmeni, jā, un viņam tad smaka nāk ārā. Jā, bet pēc dzirdes var viss noteikt. Ir bijuši gadījumi, piemēram, kad es uznāku augšā graudu birst tiekšā, uzreiz nāga liekrīt līdz graudiem. Tad, kad maļa maize, tad es uzreiz paceļu augšējo, te sāk viss drabēt un kūpēt. Jā, es paceļu augšējo akmeni, tas viss iziet ārā. Piemēram, ja maļa maize smilts, jā, tad es ielaišu graudus, lai maļās tālāk, un uzreiz pie īpašnieku lejā nomainam miltu maisu un pārējais aiziet lobarībai. Jā. Un tad, kad to nagli izvelk no tā klīja maisa ārā, ja te viņi plāna zila tā kā žilet. Tā, un te ir akmenim apkārt iekšpusē tad stīpa tādiem zobiem, tāds riņķis, jā. Tas ir, kad akmens griežās, jā, viņš var dot tad vienmērīgu vibrāciju, lai graudi vienmērīgi sijājās. Tā, šeit, jā, šī ir vētmašīna, imanta. Tā vēl ir ulmaņa laika. Jā, jā, jā. Viņi domā, ta roka griežam, jā, bet te vienkārši vat, uzliek siksnu un tāpat motors griež un viss notiek. Šeit regulē graudu padevu, cik birst tiekšā, un te var regulēt arī vēju. Piemēram, auzām vajag mazāk vēju, lai viņas paši neizpūš ārā. Jā, un tur, piemēram, rudziem kviešiem lielāk to vēju. Un tad ir viss tās nezāles, viņš pār aizmuguri izpūš ārā. Tās pēc tam savāc un aiznes. Viņas arī uz tur paliek, bet nu maz tā tīrīšana jau bija. Pārsvarā viss jau ir tīrīti un kaltēti tie graudi. Nu un tad smalkumu visāds balaņš sēklas tās apakšā uz grīdu un graudu pasiet aiziet lejā maisā. Tā, un tad, kad akmens ir nomalts, tad viņš ir jākapina. Jāsina tā kā? Tad ir jā, jauns rievs jākaļ. Kā var akmeni jauns rievs izkalt? Tas ir viss roka darbs. Jā, tad ir tā augšējo kastu uzvēl trešā stāvā. Šo daļu noceļ nost. Pēc tam noņem šito apaļo korpusu, šī vietā viņš dalās nost. Jā. Apakšējais dzirnakmenis ir tik augst. Jā, un starp to dzirnakmeni un šito dēļ korpusu ir tad spraug, tur ir pilsa miltiem. Tad, kad tas korpus nocels nost, milts saber maisā noliek malā. Un pēc tam vat šito ierīci piegriež klāt. Ar to ceļa akmeni nost. Jo viena akmeni jau tikai ceļa nost, tas ir augšējais akmens, kurš griežās. Jo tam ir, tur ir divi. Augšējais, jā, augšējo ceļa nost, jo viņam rievs apakšpusē ir. Apakšējajam akmenim to nost neņem, jo tam rievs ir augšpusē. Jā, tad augšējajam akmenim ir sānos pretējās pusēs caurumu. Tās tapas iekabina iekšā caurumos un šeit skroja šito skrūvu. Ja, viņi paceļ uz augšu, izgriež ārā, tad noliek klučus akmenim, lai rievs būtu uz augšu, akmeni pārgāž otrādi. Ja, un tad nolaiž uz klučiem un ņem kaltu. Cik svēt tas dzirdakmens?
svērts nav, bet ap tonni, jo viņam jau vidū nāk tas caurums vēl. Un... Bet viens cilvēks to visu dara. Sākumā tikko, kad es te pats iesāku, ja, tad es te vēl ņēmu, kas palīdz man, ja, bet pēc tam jau tad jau viens. Tad man arī viss tā akmeņa kalkšana, viss man gāja jau nedēļu. Kaut kur apmēram, bet tad, kad es te viens pats iesāku, ja, pirmās reizes man līdzēja un pēc tam aizgāju vienam jau. Ja, un tā akmeņa kalšana, viss uzlikšana kaut kur divas dienas apmēram. Tā. Ja, un tad, kad akmeņi ir abi izkalti, tad augšējo akmeni uzliek, bet neliek kastas virsū, tos korpusus. Ja. Tad ir akmeņa regulēšana. Tas ir tā, ka ieslēdz motoru, lai akmens griežās un viegli laiž akmeni pret akmeni. Un staigā apkārt un skaties, kur dzirksteļo. Piemēram, šī vietā ir dzirksteļi, ja, citur nav. Izslēdz akmens apstājās apakšējo akmeni līmeņo. Tur, kur nav dzirksteļi, tur viņi pieceļ nedaudz. Un atkal ieslēdz. Un tā regulēšana iet tik ilgi, kamēr ir vienmērīgs dzirksteļs riņķis apkārt. Tad zin, ka akmens pilni plakni ņem. Ja, tad uzliek apaļo korpusu šito, ieslēdz, lai griežās, un to miltmais, ko es noliku, to ber virsū. Lai viņš atkal aizpildu to spraugu. Jo, ja es to neizdaru, man kāds atbrauks ar vienu graudmaisu, ja, tad viņam pirmais jau tie milti paliek līdz ar akmeni un pārējais tikai iet ārā. Tad viņam tie milti tur dikti maz būs. Zudumā ies milti? Zudum, jā. Ejam tālāk. Ejam tālāk, jā. Šis bija tikai otrais. Jā. Šis otrais. Ejam tuvāk vējam. Nu tā, te ir tie trīs maļamie gaņģi, jā, un ceturtais akmens, kas ir otrā stāvā, jā, šinī vietā bija. Viņš izņēma cārā, tur nolikts. Te ir tās durvis, tad, ka vēl kaukšā mais. Vēl kaukšā mais, jā, durvis abas puses attaisās vaļā, mais iziet cauri. Durvis aizkrīt ciet abas puses, jā, un tad īpašnieks šeit kabina nost un... ķēda roku dod lejā. Un tad, ja kāds grib, piemēram, ir tas galdiņš, ja nav tīrīt graudu, tad uzliek maisu šeit pa sietu. Parušina, jā, tie smalkumi izbīrs cauri un graudu aiziet tai kastē iekšā. Tā, šie ir apakšējie dzirnakmeņi plānie. Ja, jo apakšējais dzirnakmens, viņš ir plānāks. Un augšējais dzirnakmens, piemēram, tas, kas man otrā stāvā, augšējais dzirnakmens ir 50 cm biesis, jo viņam jābūt svaram ir. Apakšējais ir plānāk. Šie ir viss mākslīgi lietie dzirnakmeņi, bet viņi var liet tikai tad, ja zin precīzi sastāvu. Jā, ir kaut kas pa maz, jā, tad viņš sāk drupt un lobarībai var malt, bet, piemēram, rudz milts nevar malt, jo tad viņš, nu, tagad smilts iekšā. Respektīvi precīzi tam materiālu sastāvā? Jā, viņam ir jābūt, jā. Jo kadreiz padomu laikā viss dzirnakmiņš šeit veda no Lietuvas. Jā, un šeit var redzēt, šis ir arī pašu lietājs akmens. Te ir vienkārši uz koku. Šeit ir apakšā koks, te ir koka gropas. Un te ir koka tapas, ja? Un tad ir likt tas metāla apaļa forma virsū un šī maļamā kārta liet virsū. Ja? Un tās tapas ir tāpēc, lai viņš neatlec nost, neatdalās. Tā, tad, kad liek, piemēram, maini jaunas akmeņas, ja? Tad viņi jāsagatavo. Un tas ir tā, ka šo daļu apkārt, viņi iekaļ slīp uz iekšu. Jā, tad šī daļa nāk lēzen uz āru, un te ir kas 5-6 cm, apmēram, jā, paliek taisni. Tāpat rievs, šeit ir šauris dziļas, šeit jau nāk lēzenāks un griests, un šeit ir tikai tas slīpums paliek. Tas ir tāpēc, kad ar to dziļo daļu viņš rau graudu iekšā, šeit viņš jau drupina kā putrājumu, jā, un tā milta malšana jau ir tikai ārējā mala. Tas, kas akmeņu diametrs ir... 1,25 m, ja, un augšējais dzirnakmeni biezums 50 cm, no tā viņam ir 10 līdz 15 cm šī maļamā daļa. Nākamais stāvs. Vējuši paliek, es zinu, lielāks. Kā?
paliek lielāks, un tas šis ir. Tā, kadreiz veika mali, ja, tad šī stāvā vilka augšā maises. Ja, un te grīdā, kur tie četri caurumi ir, ja, tur bēri iekšā. Un, piemēram, ja tagad grieztos spārni, ja, šī ķēda vilkt maises augšā. Un šeit tika viņa atslēdz, ja, var redzēt augšā, kur ritenis no riteņa atceļās. Tagad, kad nevajag viņu paceļ un piesien to striķi, un tad, kad vajag vilkt maises augšā, ja, viņu uzlaiž virsū. Un viņš vēl kaukšā maisa sakā. Un šī tā mastu priede, vai ne, ko mēs šī redzējām? Šī vēl tā mastu priede, jā, viņa te tālāk nāk... Otrajā stāvā, vai ne? Kas sākās, jā, un te tālāk augstāk viņa beidzās. Un ar šo lielo riteni iegriez vējā. Jā, spārns ar visu kupolu varēja riņķi apgriezt. Jā, te ir zobrati katrā galā, jā, un tad nāk kokas, kas ir sazobījā visu to lielo kupolu zobrati. Jo tieši pret vēju jā, nekad neiegriez. Jā, ko līdz spārns sāk griezties, tā pietiek, jo, no, piemēram, lielā vējā griežoties, jā, no vēja nevar izgriezt ārā. Te mēs esam tu vēja nonākuši. Tā, un te arī tā asas izbeidzās apakšējā. Mastu priede izbeidzās, jā. Un te sākās spārnās. Jā, tad ir lielais zobrats, un zobratam ar tām metāla plāksnītēm apkārt, kas ir. Jā, tā ir bremze. Viņa darbojas kā lenta bremze. Tai galā viņa sākās, viņa iet apkārt zobratam, un tai pašā pusē apakštā baļķi viņa beidzās. Jā, un bremzē šito baļķi. Viņa paceļ uz augšu atkabinu, un tad, kad viņa laiž lejā, viņš to bremzi savēlk ap to zobratu. Jā, un tieši pret vēju, ja liels vējš, jā, tieši pret vēju nekad neiegriez, jo griez tik ilgi, kamēr sāk spārni griezties, vēl nedaudz un pietiek, jo viss darbojās uz pārnesumu. Jā, piemēram, lielais zobrats apgriežas vienreiz jau. Jā, tad šis jau apgriežas jau tur, kad 5-6 vai vairāk reizi. Un tāpat apakšā asē, jā. Arī lielais zobrats vienreiz, un akmeņa zobrats jau arī daudz reizi. Un tad, kad griez vējā, tad viss tas kupols, viss griezās šinī vietā. Vai? Šinī vietā griezās, jā, jo šeit iekšē, ko redzams, jā, tāds metāla bumbas, un tur ir koks, jā, lai viņš nesastum čupā. Nu, parasti gultnes viņš tur ir. Jā. Tad viss šitas tagad? Viss griezās, jā. Spārnu garums no asas uz vienu pusi 10 metri. Tā kā pareiķint vēl ir dzirnavām 10 metri gaisā. Bet cik augsta šī būt kā tāda? Tad 20. Kaut kur mēs te vienreiz te mērījām kaut kur 2, tad 22 bija. Tad mēs esam kaut kur 20 metri. Jā. Jo spārna gals ir apakšā, kur nāk, kad līdz logiem otrā stāvā. Virs tā tiltiņa nedaudz, kad pusmetra apmēram.